Kad pirms diviem gadiem Madonas novadā dzīvojošais vācietis Mirko Hēnišs uzsāka darbu, lai izveidotu dzīvnieku patvērsmi, neviens lāgā neticēja, ka pamestajā pagasta notekūdeņu attīrīšanas iekārtu teritorijā var rasties sakopta vieta pamestiem un klaiņojošiem suņiem un kaķiem. Šodien tajā mitinās jau 7 suņi. Pateicoties mūsu sadarbības partneriem Vācijā, Madonas novada pašvaldībai, ziedotājiem un brīvprātīgajiem, kas sniedz mums palīdzību, esam izveidojuši apstākļus, kādus ne visi var atļauties pat mājās. Viņa ilgi bija gaidīta un es domāju, kad ir aktuāli, kaut arī mums nav varbūt tik traģiska tā situācija, kad nu, teiksim, ļoti daudz to klaiņojošo dzīvnieku un tā, bet nu, kā mēs redzam, ka daudz tādu traģiski gadījumu saimnieki mirst un citi pansionātā vai nevar rūpēties vai atrod bezpalīdzīgā stāvoklī uz ceļiem novārkušas dzīvniekus un tā, un viņi nonāk šeit, tā kā. Es biju domājis, ka tik daudz nebūs tā pieprasījuma, bet beigās izrādās, ka patversme ir faktiski pilna. Katrs no iemītniekiem te nonācis ar savu sāpi, bet visgrūtāk šobrīd klājas liela auguma ceļmalā atrastam sunim. Badā un augstumā novārgušais dzīvnieks joprojām cīnās par savu dzīvību. Vācietis uzsver, ka sabiedrības attieksme pret dzīvniekiem Latvijā un Vācijā atšķiras. Dzīvnieku aizsardzībai Vācijā tiek paredzēta arī valsts līdzekļi. Pie mums pirmkārt būtu jāveic liels izglītojošais darbs jau pirmsskolas izglītības iestādēs, no bērna kājas mācot, kā izturēties pret dzīvniekiem. Neilgajā patversmes pastāvēšanas laikā Mirko jau ir uzņēmis skolēnus, atsevišķas ģimenes, lai stāstītu un rādītu, kā rūpes par dzīvnieku ir liela atbildība. Latvijā cilvēkiem jāskaidro, ka dzīvnieks nav lieta, bet gan ģimenes loceklis, un Vācijā tas ir vairāk darīts. Prakse ir pierādījusi, ka Vācijā dzīvnieku patversmes galvenokārt ir biedrību pārziņā, kur cilvēki iesaistās ar visu savu sirdi un dvēseli. Mirko izveidoto patvērsmi izmanto arī apkārtnes pašvaldības, kas te nogādā savās teritorijās noķertos klaiņojošos dzīvniekus. Un lai arī saskaņā ar likumu tās apmaksā tikai 14 dienu uzturēšanos patvērsmē, šeit dzīvnieks pēc noteiktā laika netiek eitanizēts, tāpēc svarīgs ir sabiedrības atbalsts. 14 dienu uzturēšanas prakse Vācijā jau ir beigusies. Atbildība par dzīvnieku turpinās arī pēc tam. Mūsu darbības pamatprincips ir dzīvnieku aizsardzība. Tas nozīmē, ka mēs rūpējamies par atrastiem dzīvniekiem, mēs uzņemamies saimnieku funkcijas uz laiku. Patiesībā mēs pildam valsts funkciju, lai aprūpētu šos dzīvniekus. Pazeminoties gaisa temperatūrai, papildus rūpes vajadzīgas ikvienam mājdzīvniekam. Ja dzīvnieks ir pieredzis un viņam ir labs kažoks biesis, ja, un tas nav tā, ka viņš visu laiku istabā dzīvojas un minus 30 gados izmests ārā, tad šādi apstākļi kā patreiz viņam ir ļoti varbūt pat patīkami. Es gribētu tad ieteikt, nu, lai viņam būtu savu vieta, kur aizvējuši, kur viņš var paslēpties no sliktiem laika apstākļiem, no kāda neganta vēja, ja viņam būtu dzerams, nu, dzeramais ūdens silts, ja, un protams, barība pieejama. Par pārējo, tad, nu, tas būtu tas, kas viņam vajadzīgs, bet ja redz, ka dzīvnieks nu, klejo, tad būtu jāziņo pašvaldībai, un pašvaldībai tad, nu, vietēji vai pagastu pārvaldēji vai pilsētas pārvaldēji, tad būtu jārēģē. Patversmes teritorijā ir izbūvētas mājiņas arī kaķiem, taču vēl nepieciešami dažādi uzlabojumi. Tikmēr atrastos kaķus Mirko aprūpē savās mājās. Bet kamēr Čita, Diks, Brenda, Riksis un mazie kucēni gaida savus jaunos saimniekus, par savu tuvāko cilvēku viņiem kļuvis Mirko, vācietis, kurš savu misiju saskata palīdzēt tiem, ko esam pieradinājuši te Latvijā.